Laukalnes pagasta vadība un kultūras ļaudis draudzīgi sadzīvo senā un skaistā namā, kas ir bijusi Muižas kungu ēka. Aiz tās tapusi jauna neliela, bet laukalniešiem svarīga būve – ārā terasa nojumi, kas vasaras sezonās pildīs nelielas estrādes funkcijas. Tā ir senlolota iecere, kas tāpat kā citas realizēta projekta ietvaros. Katru gadu mēs mēģinām rakstīt kādu projektiņu. Iepriekšējos gados ir tapis aktīvās atpūtas laukums, tad pēc tam ir tapis ārā trenažieri, un šobrīd ir tapusi ārā terase, nojume, nu, ko tautsvalodā varētu saukt par nelielu estrādīti. Un visi šie projektiņi ir realizēti ar caur Abūs lauku partnerību un ar Latu līdzfinansējumu. Terasi plānots izmantot brīvdabas pasākumu organizēšanai. Liels prieks savu sajūsmu par jauno būvi pauž Laukalnes sieviešu vokālā ansambļa Anemones vadītāja Signe Baltere. Mēs jau sen tā kā to gaidījām, un tas bija tāds kā, nu, varbūt personīgi arī mans mazais tāds sapnīņš par šādu skatu, tieši tādu maziņu, kas piemērotu mums, maza mīlīga, un beidzot tas ir noticis. Ļoti labi, jo mums arī nebija kur dejot. Iekšā mums ir maza skatavīta un galvenais tāds viens no nosacījumiem bija arī, kad lai ir vieta, kur var padejot, lai mēs varam uzaicināt kādus deju kolektīvus, jo tiem mums tā, nu, zālē var, bet tas nav tas. Un tagad mums ir un forši. Šobrīd tiek gatavota dokumentācija objekta nodošanai eksploatācijā, ņemot vērā šā brīža situāciju, kad terasē varētu notikt kāds pasākums, grūti spriest. Katrā ziņā gada sākumā, nezinot šo situāciju, kāda ir patreiz, mums bija plānots, ka 20. Jūnijā būs šis atklāšanas pasākums. Nu, patreiz es būšu atturīgs un neko nevienam neapsolīšu, jo nu, jāskatās no situācijas, kā viņa attīstīsies. Jā, mums bija paredzēts atklāt 20. Jūnijā, bet tiemžēl laikam tas nenotiks, te visādi ir izcinājumi, prātā ir, ka varētu, varbūt kaut kā radošāk, varbūt kaut kā mierīgāk, varbūt ģimeniskāk, bet nu redzēs, kāds iegrozīsies pagaidām lentas riņķi, un vienīgais, kas ir iemēģinājis skatu, ir putni, un mēs nē vēl, bet gaidām un gatavojamies arī mēs ar Anemonēm, tāpat gatavojam dziesmiņas, ja nu kas, ja nu vajadzēs pēdējā brīdī, mēs būsim gatavs uzdziedāt. Un noteikti iziesies siltajam laikam, varbūt jau arī ziemā, kāpēc ne, tepat uzkurināt varbūt ugunskuru un tepat var uzgriezt dančus, rotaļas. Tikmēr citvieta Laukalnē pie Lizdolas ezera, kas atrodas ainaviski skaistā apvidū, ikviena iedzīvotāja un viesa rīcībā nodota jauna atpūtas vieta. Sākoties peldēšanas sezonai, tur nu pat noslēgušies pludmales labiekārtošanas darbi. Ar vides aizsardzības fonda līdzfinansējumu, pašvaldības finansējumu ir tapus publiskās piekļuves vieta Lizdolas ezerā. Informācija ir tā, ka Lizdolas ezers ir valsts īpašumā, kā apsaimniekotājs ir pašvaldība, un visas pieguļošās teritorijas ir privāti īpašumi. Pagājušajā gadā tika noslēgts nomas līgums ar īpašnieku par nelielas teritorijas iznomāšanu šādas publiskās pieejas vietas nodrošināšanai. Pie ezera iekārtota pludmala un atpūtas vieta, ierīkota pārģērbšanās kabīne, kā arī izveidota autostāvvieta trim automašīnām. Nelielo teritoriju apmēram 0,4 hektāru platībā pašvaldība no zemes īpašnieka iznomājas uz 12 gadiem ar abūves tiesībām. Vēsturiski šeit ir bijusi peldvieta, bet kaut kādus gadus 40 jau viņa netika izmantota, un bija gultne pārklājusies ar dūņām, kuras tika izsmeltas un nedaudz papildināts smilts un izveidotas. Labiekārtotā pludmāla un atpūtas vieta ir pieejama ikvienam iedzīvotājam un viesim. Pagasta pārvaldes vadītājs aicina atpūtniekus būt prātīgiem, izturēties ar cieņu un nedemolēt ierīkoto peldu.
remontvietu. Smiltenes novada domes sēdē apstiprināti investīciju objektam ražošanas ēkas Limbažu ielā 8 Smiltenē nomas tiesību izsoles rezultāti. Nomas tiesības uz 12 gadiem ir iegūjis kokapstrādes uzņēmums SIA LV Timber. Jau stāstījām, ka Smiltenes novada doma 20. maijā rīko 3. Nomas tiesību izsoli ražošanas ēkai Limbažu ielā 8. Noteiktajā termiņā pieteikumu izsolē iesniedza 2 pretendenti. Investīciju objekta nosacīto nomas maksu un izsoles sākuma cenu pašvaldība noteica 800 eiro bez pievienotās vērtības nodokļa mēnesī. Par izsoles uzvarētāju izsoles komisija atzina SIA LV Timber ar augstāko piedāvāto nomas maksu 1011 eiro bez pievienotās vērtības nodokļa mēnesī. Par uzņēmumu un tā mērķiem ražošanas ēkas izmantošanā stāstīsim kādā no nākamajiem raidījumiem. Sākot ar 9. jūniju apmeklētāju pieņemšanu klātienē atsāk Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes Valkas nodaļas Smiltenes filiāle. Ievērojot fiziskās distancēšanās un epidemioloģiskās drošības pasākumus, personu apliecinošu dokumentu noformēšana un izsniegšana notiks tikai pēc iepriekšēja pieraksta. Lai pierakstītos Smiltenes filiāles apmeklējumam, iedzīvotāji ir aicināti zvanīt vai rakstīt elektronisko vēstuli. Smiltenes filiāles pieņemšanas laiks ir otrdienās no 9:00 līdz 3:00 pēcpusdienā, Dārza ielā 11 Smiltenē. Saņemot pakalpojumu klātienē, lūgums iedzīvotājs lietot sejas aizsegus. Tāpat iedzīvotāji aicināti ierasties uz vizīti precīzi iepriekš norunātajā laikā, lai nepārklātos apmeklētāju plūsma un uzgaidāmajā telpā neveidotos rinda. Stājoties spēkā dažādu pulcēšanās ierobežojumu mazināšanai, Smiltenes novada kultūras centrs organizēja pop-up muzikālo ciklu Vasaras garumā Smiltenes novadā. Proti, mēģinot rast balansu starp atļauto un pieļaujamo, Smiltenes novada kultūras centrs nācis klajā ar ideju par pasākumiem, kuri tiktu organizēti pop-up veidā. Vārdu salikums pop-up tiešā tulkojumā no angļu valodas nozīmē uznirt vai negaidīti uzrasties. Ar līdzīgu nozīmi tas tiek lietots arī mārketingā. Pop-up pasākumi ir vienreizēja kombinācija starp gaidīto un netik gaidītu. Tie saglabā intrigu un neziņu līdz pat pēdējai dienai pirms pasākuma. Pirmā pop-up koncertā 19. jūnijā 19:00 viesosies mūziķu apvienība MUR. Vieta, kur notiks pasākums, tiks turēta slepenībā līdz 18. jūnijam. Pēc gada pārtraukuma tiekam sirdīto skriešanu un aktīvas dzīvesveids var plānot piedalīties skriešanas seriālā Teperatakas. Pirmā kārta notiks 11. jūnijā. Pagājušajā gadā sportiskais pasākums izpalika sakarā ar daudzfunkcionālā trases ceļa izbūves darbiem. Savukārt šopavasar vēlāk iesāksies Covid pandēmijas dēļ. Cik ierobežojumi tiek pamazām atcelti un es ceru, ka 9. datumā, kad uz kārtējā ierobežo mīkstināšana, faktiski šī pandēmijas stāvokļa atcelšana, tad līdz ar to 11. datumā mēs uzsākam skriešanu seriālu Teperatakas norisi un 11. datumā notiek pirmā kārta. Tad tas pasākuma formāts paliek nemainīgs laika posmā no 17.15 līdz 19.15 dalībnieki nāk šeit Tepermeža sākumā pie kartiņu trases aizpildu kartiņas. Tad nāk sev izdevīgā laikā aizpildu kartiņas, piesakās, veic distanci, atbilstoši savam vecumam no viens ir pavisam tātad 3 distanci, 1 km, 3 km un 5 km. Un atbilstoši savām vecumam, savai starta grupai, tiek veikts šīs distances. Tradicionāli šim seriālam notiek 10 kārtas, tā kā sezonas sākumu nācās atlikt, šogad plānotas 7 kārtas. Es domāju, atkal nākošajā gadā mēs atgriezīsimies jau pie tāda standārta formāta, vismaz 10 kārtas. Tad, jā, tagad jūnijā mēs pirms ir divas, tad jāņa nedēļa mēs izlaižam, jūlijas sākumā 1.–4. Atkal ir kārta, un pēc tam noslēdzošās 4 kārtas ir paredzēts 7. Sakarā ar izbūves darbiem daļai trases mainījies arī seguns. Organizators aicina ikvienu piedalīties, bērnus un jauniešus,
ģimenes un arī seniors. Un ne tikai tos, kas jau regulāri piekūpja aktīvu dzīvesveidu, bet arī iesācējus. Šeit jau tā galvenā motivācija tomēr ir pašam savas veselības attīstīšana, fizisko īpašību attīstīšana, veselības nostiprināšana. Un tāpēc tiešām tiek aicināti ik viens iedzīvotājs, kuram ir vēlme sevi šādā veidā pilnveidot, kļūt veselākam, izturīgākam, tiek aicināts nekautrēties, nākt šeit piebiedroties mūsu patstāvīgiem apmeklētājiem. Jo te nav nekāds, nav kopējis, tāds ir atsevišķi, katrs visu veidu šo distanci atbilstoši savām spējām. Ja, tā kā tiešām visdemokrātiskā kā veidā aicina sportiskām aktivitātēm uzlabot savu veselību. Gunters Marks uzsver, ka pasākumu norises vietām tiks nodrošināti visi epidemioloģiskie un distancēšanās ierobežojumi, kādi tajā brīdī valstī būs noteikti.